Re, viss ēters ir te! Tā bija cīņa pašam ar sevi un savu spēju robežu pārbaude. Tā saka velo ultramaratonis skuldīdznieks Arvis Sprude. Viņš nu pat atgriezies no sacensībām Polijā, kur distance bija 3600 km gara. Sacensību laikā mērķis bija arī pārspēt pasaules ultrariteņbraukšanas asociācijas pasaules rekordu ar visvairāk nobrauktajiem kilometriem 7 dienās. Tas viņam izdevies pat labāk nekā pats bija prognozējis. Kā labu darbu izdarījis. Svarīgāko darbu, kas bija aizdāt. Tā saka velo ultramaratonis skuldīdznieks Arvis Sprude. Uz sava pavadošā auto uzlīmes viņš uzraksta 3023 km. Tas nozīmē, ka viņš par vairāk nekā 1000 km ir pārspējis iepriekšējo pasaules ultrariteņbraukšanas asociācijas rekordu ar visvairāk nobrauktajiem kilometriem 7 dienās. Dodoties uz sacensībām Polijā, tas bija viņa galvenais mērķis. Protams, bija vēlme arī labi nobraukt visus sacensību 3600 km, ko viņš paveica 199 stundās, kļūstot par labāko savā kategorijā. Viņš šim sacensībām uzstādījis arī jaunu trases rekordu. Pabraucot apkārt jau sacensībās Eiropas čempionātā, šogad es atradu to savu kritisko mirkli. Mans kritiskais mirklis ir no 12:30 līdz kādiem 4 rītā, ka man ļoti nāk miegs un es nevaru pabraukt. Un es sapratu, ka nav īsti nozīme mocīt sevi, jo tu kusties tur 20 km/h un tu neko nedari. Un tu pēc tam tas viss atspēkojās nākamajās dienās. Sākumā visi poļi tevs po Facebook profilu, portālos un sociālos tīklos par mums pasmaidīja un teica, ka mēs dodamies kā kemping braucienā, jo es daudz atpūšos. Un tas, ko mēs darījām, kas viņiem likās smieklīgi, ka mēs guļ 2,5 stundas pa nakti un pa dienas vidu paņem pa 40 minūtēm pauzi, ir lieki. Patiesībā bija tās atslēgas punkts tam, lai varētu veiksmīgi nobraukt. Es vērtēju viennozīmīgi ar milzīgu pluzīnu, jo būtībā tā, ka bija plānots un uz ko smērķējis, tas arī tika izpildīts. Viņš šobrīd ir vienīgais. Ir cilvēki, sportisti, kuri paši ikdienā daudz brauc un piedalās dažādos izaicinājumos un paši sevi izaicina, bet tieši sacensībās Arvis šobrīd laikam vienīgais. Vidēji dienā Arvis nobraucis 400 km ar aptuveni 30 km stundā, pieveicot gan līdzenus, gan kalnainus apvidus. Liels atbalsts bijusi arī pavadošā komanda, kas rūpējusies, lai sportistam ir viss nepieciešamais. Šobrīd ir daudz apkārt citu valstu pārstāvu, kur ir labi sportisti šajā ultraritmbraukšanā. Es no viņiem daudz ko iemācos. Es redzu, kad man ir iespējas to darīt labāk kaut kādās vietās. Un varbūt savā ziņā tas, kad ir forši, ka tu vari parādīt, ka Latvijā ir arī kaut kas citādāks un kāds var darīt kaut ko citādāk labi. Sacensības Polijā Arvis uztvērs arī kā savu spēku pārbaudu un gatavošanos dalībai garākajās un visekstrēmākajās šosejas riteņbraukšanas sacensībās Red Bull Transsibirian Extreme Krievijā. Viņš izturējis 3000 dalībnieku lielu konkurenci un ir viens no 15 apstiprinātajiem sportistiem. Sacensības gan bija paredzēts jau pērn, tās tika pārceltas pandēmijas dēļ. Organizatori tās pārcēluši uz 2022. gadu. Ieva Benefeld, Ivo Peršavits, TV.